Šodien pie mums ir Hurnetes kundze, apciemo Ogri. Viņa vēlējās iepazīties ar situāciju, kā ir virzījies tālāk dzelzceļa projekts. Un mēs esam Ogrieniši ļoti pateicīgi Hurnetes kundzei, kad 2015. gadā viņa atsaucās uz mūsu lūgumu un uzrunāja valsts līmenī amatpersonas par to, ka Ogrē ir šāda problēma un uz dzelzceļa iet bojā cilvēki. Tāpēc arī mēs esam pavirzījušies priekš. Mēs esam pārliecinājuši valdību par to, ka tunels ir vajadzīgs. Dzelzceļš ir uzklausījis mūsu vajadzības un sapratis to, ka viņiem ir jāpiedalās šajā procesā. Arī liels paldies ministram Uldim Augulim par to, ka arī viņa aktīva dalība šajā procesā palīdz mums virzīties uz priekšu bez šķērsliem. Mums ir gatavs projekts. Vismaz gāja tuneliem ir izsludināts iepirkums. Šī mēneša beigās šis iepirkums dzelzceļā beidzās. Un dzelzceļš var noslēgt līgumu un virzīties uz priekšu, lai sāktu jau būvēt šo te tuneli. Tā kā pa šiem diviem gadiem īstenībā, varbūt tas no malas kādam, kas tajā procesā nepiedalās, liekas, ka ļoti ilgi, bet mūsu skatījumā mēs esam ļoti ātri virzījušies. Ja šo divu gadu laikā ir tapis vesels projekts un ir saņemts arī finansējums, nākšā gadā viņi sāk to būvēt. Jā, 2015. gada nogalē Ogrē pēc dažādiem traģiskiem negadījumiem mani uzaicināja Ogres pašvaldība un man bija iespēja redzēt, kāda ir šī situācija. Šodien es esmu milzīgi lepna un gandarīta, ka Ogres novada pašvaldība kopā ar dzelzceļu un kopā ar citiem sadarbības partneriem ir spējusi tik tālu jau tikt uz priekšu. Vispirms šī dzelzceļa pārēja ir sakārtota. Un arī projekts par tuneļu izbūvi virzās uz priekšu. Jā, 20. gads, bet tūlīt būs 19. Un jācer, ka šis projekts nekavēsies un 20. Gads būs tas, kad Ogres iedzīvotāji un Ogres viesi redzēs arī šo rezultātu. Mūsdienās cilvēku nāve uz ceļa, uz pārējā, tās ir lietas, kurām pilnīgi noteikti nebūtu jābūt mūsu dzīvē. Mēs apciemojām Ogres novada domu, iepazināmies ar Danas Barmalas ziņojumu par dzelzceļu un apskatījāmies pārēj, kā mēs redzējām, viņa projām ir bīstami. Viņa pietiekoši intensīvi gāja plūsmu, un tad brīdī mēs apskatāmies izstādi Latvijas karavīru apbalvojumu.